septiņiem. Mēs tiksimies pie šokolādes pulksteņiem, un lidmašīna uzmanīgi pacelsies no labām sarunām. Bet lejā ir tā ceņa, tur vienkāršā jaceņa, ar vienkāršu seju tu uz mājām ej pa to. Bet lejā ir tā ceņa, tur vienkāršā jaceņa, ar vienkāršu seju tu uz mājām ej pasēdēt, patērzēt, savādāt. Labi, uzmanīgi, man nenokrīt, labi, uzturam pārējies, griezies, lēni, labi, ņem pretī, labi, aplausi, ir, jā, ļūdačkā, ir, tā, rokas uz muguras, rasma, uzvēju pietu, Uzturam tā! Biznesa dienīs! Vandāļi! Vai vandāļi! Tā traku padarīsi! Vai vandāļi! Vandālīte, ziet! Ir tā, kur ir Andrīs saka, Jančuk pagalmā akā, tas ir mūsu pagalmā akā. Tur atrodas mūsu kāzu vadītājs. Viņš šo tā kā noslīdz un palikusi tikai džaketu un kurpes, nu! Asprāts tāds! Noved cilvēku līdz izmisumā! Tā mieru ir saglabājot manas galvu! Viss, ejam noskatot, kas tur notiek! Sekojiet man! Visi vainīgi. Es viņu pierunāju, viņš nemaz negribēja braukt. Viņš sapnīja zaļu kaķerēcē, tas nav uz labu. Vīr viņu izvilks. Skaits, man nav jāapstāvē. Ārās rāmiņa vairs nepalīdzēs. Mierā! Tur lejā tumšs, neko nevar redzēt. Kā akā iekritis? Varbūt pazemes traumas aizkalojuši. Te apakšā. Gruncūdeņi. Ko tu tagad muldi, nu? Virve nav? Ir. Kā zinātams paņēmi līdzi? Sien apkārt. Es? Es žinoju, es dibenā tā kā cirvis. Es arī. Es neprotu peldēt. Tā, viss, stop, laidiet man, es izvilkšu visus, ko vajag, ko nevajag, kas noslīdz, kas nav noslīdz, man ir pirmā sporta klasa kralā. O! Ko jūs uz man tā skatāties? Nu, pilsētnieki, ne? Pats noslīgt normāli viņš nevar. Kā kurš man pieturē? Paskat, Rucelīts viss izrasts. Jā, dieva garšīgs man. Nu, cepuri to dārnas. Nu, kur tā vīriešu zapti palika? Pagrāt! Valdiņ, mīļās sirds, nu nemokieties! Ejiet mājās, mēs visu novāksim! Nē, ko jūs? Mēs palīdzēsim! Jā? Jā! Nu, labi! Pagalā nevajag viņu pamodināt? Lūdzu, nevajag, viņš uzreiz sāks raudāt. Jā? Lai gan tu var pamēģināt!
Varbūt viņš tev pazīst? Jāni! Jāni, mosties, gulēt jāiet! Nu? Savācu manu bērni, manu dēli, uz pilsētu, uz izvirtības perekli, Robertiņu, man tevis pietrūk. Vanda, man šķiet, ka viņš mani pazina. Lai guļ. Rudeņa naktīs man atliek tikai pasmaidī. Oi, tagad tu šā. Ivere, nu tai visu moki. Moki visu. Nu. Tai, kai tu to spēlē šodien. Tas ir show business. I kai tu moki visu saorganizēt. Visu izgrūzēji. Izgrūzēji. Man vajadzēja taidi cilvēki kā tu. Aha. Iedzirsim. Iedzirsim. Par mani. I par tevi, i par mani. I par tevi tože. А es наемшу. O gribi stebēt pas cēšu? Jā. Ot nocpī monis. Kā? Nocpī monis. Bīvsim Zolis menedžers. Pagaidi, kā tu mani tagad nosauc? A kā es tevi nosauc? A kas es... Nu, tas vārds bija... Es aizmirsu. Es tožā aizmirsu. Napamnē, nu... Vēlreiz. Soksim no sokuma. Mm-hmm. Tā, kādu dzīsmu tu dzīvoji? Dzīsmu. Pagaid. Es tev sacēju, kā? Jā. Ot, es tev sacēju, ka tev jonok pie monis par pordevēju. Pordevēju? Mm-hmm. Labi, bet man vajag apdomāt. Padomi. Es padomāšu, es piekrītu par pordevēju pie tevi. Uz to salē. Uz salēm. Gribu es tev paprasēšu. Mm? Vai tev ir tekila? Ir. Pašbrūvēta ir. Bet man ir vanda. Aizsim pie manis. Man ir eista tekila un nav vandes. Ejam. Ejam. Ceļamies. Ceļamies. Man saprot, pūkstiņas valda zemē. Adumaņu. Ejam. Tā. Oh. Vārģis. Lūdzu. Saki, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hop! Sanocam. Iesim. Ilmar, jūs tik svietlīgi pastāstījāt to šitnīku. Nu, tad es iešu, jā? Ir jau vēls.
Nu, pirmkārt, nav vēls. Drīzāk jau agrs. Es jūs pavadīšu. Tad es iešu, jā? Ir jau vēls. Nu, pirmkārt, nav vēls, drīzāk jau agrs. Es jūs pavadīšu. Jā, bet tur jau tikai pāris solīši. Ļuda, noziedzības pasauli nekad nesnaužu. Ā, nu da. Klausi, iziesim cauri kūnīti, aiziesim, man tur arī ir tekila. Pazavērsim. Pazavērsim, mamma tekila, pats uztaisē. Pazavērsim, tagad... i tad skatēsim, kai nu, kur tu pārēm? Ej! Nu, uz kuriem tad sataisījušies brašiļi, ko? Es eju projām. Uz kurieni? Uz tirdzniecību. Uz kurieni? Bizoļis, porziņs, menedžers. Kas? Pordevējs. Nopietni? A ko es izaveru pēc tā nopietna cilvēka? Gulnāri. Un kad būsiet atpakaļ? Nopietni. Kad būsiet atpakaļ, Bubi? Pēc trīs dienām. Nā. Pēc divu dienām. Labi. Lai oknes natur. A kurā pusē ir oknes? Kurā tev ir oknes? Te. A man te. Kā? Savādo. Īsim uz divu. O! A kas tas ir? Kas? Tas ir... Stundinīks. Stundī. Tu esi labs cilvēks. Es tev dāvinu. Paldies. Paldies tev. Īsim. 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 Visi ciems un ierēja, kad es jūdzu kumeliņu. Visi ciems un ierēja, kad es jūdzu kumeliņu. Sēd iekšā līgā viņa, lai ne suņi nebaidies. Landa viņa, sēd iekšā līgā viņa, lai ne suņi nebaidies. Es kumēnu turēšu ar rabām rociņā. Es kumēnu... Atvaidojiet! Nu, bē, kāpēc jūs nē, nē, Atvainojiet, atvainojiet, es sajaucu durvis mājas, viss sajaucu durvis iet, viss. Visi! Piančuka, jā? Piančuka. Piančuka. Lūšķi. Lūk, un šis parastais apinis. Humulus lupulus. Katrīna, nesmējies, botānika ir nopietna zinātne. Iemācīsies latīņu valodu, varēs kļūt par ārsti. Tātad parastais apinis. Humulus lupulus. Ļoti labi, gudriniece. Ejam tālāk. Baltā apse, populus alba.
Katrīna. Nu, tas taču nav tik sarežģīti. Papulus, alba. Ļoti labi. Tālāk. Hipopohae. Nē, to nav iespējams izlasīt. Paskat, reko arī vecs tētiņš atnāca. Varbūt, lai viņš tālāk ar tevi padarbojas, Gunti? Vai tu varētu lūdzu panākt? Gunti, tu mani dzirdi? Dzirdu. Tad kas par lietu? Tu ļoti labi zini, kas par lietu. Tu atkal sāksi, ja? Jā, atkal sākšu rasmu. Man liekas, ka tu vakar kāzās uzvedies nā mazliet dīvaini. Oh, tā, jā. Jā. Savukārt man liekas, ka mazliet dīvaini šobrīd uzvedies tu. Nevis kā pieaudzis vīrietis, bet tā kā skolas puika. Kā kaut kāds... Oh, geum rivāle. Kas tas ir? Pļavas bitene, tev tas nosaukums. Runčpautiņi. Runčpautiņi, tieši tā? Rasma, kas notiek? Bobi, nu kas tas vakar kāzās bija? Nu, tu tev ne mirkli neturējās ciet. Tu pļerkstēji tā kā tāds mūžīgais dzinē. Es ar citu ar muti vakar jaunu darbu dabūju kā pievēroju. Ko? Darbu? Nevis tu darbu dabūji, bet kāzu vadītājs gadrīz infarktu tam, un ko tu tam nabaga cilvēkam neliki mieru? Es viņam neliku mieru? Tāds vispār neviens nekad neaiztiek. Viņš pat normāli ūdenī noslīkt nevar cilvēks. Katrīni, paņem grāmatiņu, izej dārzā. Paskaties, tur noteikti varēs atrast kādu no šiem augiem, labi? Jā, Katrīni. Aizej, Katrīni. Tur viss kaut kas zied, salīdzini ar grāmatiņu, jā? Skrien. Ko tu atļaujies bērna klātbūtnē? Es? Jā. Es atļaujos. Tu mani nosauc tādā vārdā bērna klātbūtnē. Tu mani apvainoji. Nē, nu paskaties, cik mēs arī esam jūtīgi. Tāda jāla ola. Es? Jāla jā. Ola? Es? Ko tu domā? Tas ir Tēlo, to desmit momentu beigās nožļauks arī? Ko tu visu laiku muļķības runā? Tu redz, ko tu ar savām kāzu izdarībām esi sastrādājis? A, ko tu desi? Tad tu uzskati, ka pudeles bāšanas ar svešu vīriešu kājām, tā ir normāla uzvedība, ja? Un ko citu es varēju darīt? Ja tu redz visu cienījumais profesoru, visu vakaru nepapūlējies piecelt no beņģa to savu pēc pusi vulgāris, lai kaut mirklīti uzmanības veltītu savai sievai? Es vismaz sēdēju un nelīdu pie svešām sēdētēm. Jā. Jā, tu tikai sēdēji, tikai sēdēji! Jā, tu uz darbu. Paņem kaču līdz. Kāpēc? Tu necīri, kas tur augšā notiek. Ā, nu jā. Nē, tur būs labāk. Pirmais varēs matemātiku ar uzskats līdzekļiem pamācīties. Ruķu, es tevi lūdzu. Beidz mani tracināt, man sākas migrēna. Rasma, man nepatīk tavs tonis. Ak, tev nepatīk mans tonis, ja? Bet tu esi pamanījis, ka tev pēdējā laikā vispār daudz kas nepatīk. Bet es... Vai es tev kaut reizi esmu rīkojusi scēnu par to, ka tu aizkavējies darbā un kopā ar tavām savām laborantēm tur un praktikantēm gremdējies filozofiskās pārdomās? Rasma! Ko Rasma? Ja tev kaut kas nepatīk, es tevi te neturu! Lūdzu, ej pie tā sava Berkoviča un bendē nervus viņam, nevis man! Rasma? Es varu arī aiziet. Bet lūdzu! Ej, neviens tevi netur! Ej! Gunti! Vēl viens solis un tu atpakaļ vari vairs nenākt. Redzi, Katiņ,
Reizēm matemātikā svarīgi ir nevis cipari, bet arī loģika. Opa! Es tev uzdošu tādu uzdevumu. Ja Jančuks sava dēla kāzās balējās līdz 6 rītā, cik aliņus viņam vajadzēs pulkstens vienos dienā? Sveiki, Ivar! Sveiki, Kaču! Janču, dieva dēļ! Tu tik šausmīgi smaržo, nu bērns, taču te ir nosmacējusi mūs. Nevajag, Ivar, nevajag. Galva. Man slikti. Augsta mūsu ir. Katiņ, nu iedod vislētāko aliņu. Es kamēr vakar sausvarādus izmetīju likās nosprākšu. Gan jau nenosprākšu, gan jau nenosprākšu. Tā, Katiņ, un uzreiz mēs tagad rēķināsim tālāk. Cik Jāņonkuli mums jāmaksā par šo aliņu? Es vakarā ieņemšu. Ak tā, nē, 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 nē. Janka, nekādā vakarā šī tāds bizneses mums te neies. Tev sirds krūtīs ir. Sirdsapziņa ir Ivar. Es vakar savu vienīgo tālu pavadīju izvadīju tautiņos. Ivar, bet to... Papi, kādēļ Jāņonkulim tik sarkana seja? Tādēļ, ka viņam pašam ir kauns par to, ka viņš gribēja Opi piemānīt. Bet Opis šodien labs. Ej, slimniek! Šurp nāc! Bet vispirms atrisin uzdevumu. Cik liels būs zilums tev zem acis, ja tu vakarā man neatnesīsi to naudu? Milzīgs, Ivar. Milzīgs, pareizi, labi. Pareizi izrēķinā. Milzīgs tev paldies, Ivar. Paldies, Ivar. Milzīgs tev paldies, Ivar. Milzīgs. Kaču. Paldies. Milzīgs paldies. Nu, redz, Katiņ, tāds mums ir tas Jāņonkulis. Maigas gabas, ka dusmas viņam ātri pāries, pastaigās tu pa mēžu, pa pļavu, izveidinās galvu un atgriezīsies. Daudz mēs te... Nē, es itin nemaz nepārdzīvoju, itin nemaz. Viņš var iet uz visām četrām debes pusēm. Rasmiņā? Nē, tu paskaties uz viņu, tu paskaties uz viņu. Viņš sarīko man kaut kādu protesta akciju. Ne tā uz viņu paskatījos, ja? Ne tā, bet pats. Visu vakaru skatiens pielīmēts toj Ludmilai. Jā, es zinu. Es zinu, visas pasaules labākās īpašības ir apvienotas tieši viņā. Rūpīgs, gādīgs, naudu nes nedara, nepiepē, jā. Visām rokas buķo, visā katedrā, te var noteikt 5 reizes paspējas nobučot. Vandā, es tevi lūdzu, es ļoti novērtēju tavu draudzību. Es esmu ārkārtīgi pateicīgi par tavām rūpēm, bet lūdzu, liec mani mierā, mēs paši tiksim ar visu galā. Rasmīgi. Es gribēju tikai pateikt, ka panku kad dzīs. Kumkažu dabas taka iekarotāji. Es nāku no darba, Pīls man stāsta, ka profesors sežot pie ezera gulbis barojot. Nu, un ko viņi tev labi pastāstīja?
Klausies, Ievar, man joku tagad no prātā gudrots. Gonča, nu beidz, nu, nu sastrīdējāties. Nu vai tu pirmo reizi, nu, iesim mājās. Iedzersim, paēdīsim. Es nekur neiešu. Gonča, Dieva dēļ, es taču nāku no darba, nu. Es esmu noguris, es gribu ēst. Un dzert. A tu to, ka tāds puišels 15 gadu tev ir vai? Ja, tu man labāk pasaki, nu kā viņi tur redzēja, ja tu šķīdās ar to pudē. Jā. Zini, cik tev ir? Tev pat 15, nu, profesori, tev ir 14 gadi, nu. Paklausies, nu. Nu, kas tāds notika, nu? Nu, pādējoji ar sveču veci, nu, un? Nu, labi, nu, varbūt es pašām drusku par strīpu, bet... Es nebiju pelnījis tādu attieksmi, nu, saprašu. Gunčā, viņa tik ir sievietē. Nu, ko tu no viņas vari prasīt? Un tu, pieaudzis cilvēks, profesors. Nu, kunč. Besers, labi. Klausies, es visu nokārtošu. Tu te uzklāji galdiņu, saliec puķītes, šampanietu paķeršu līdzi, atlidos pie tevis tava rasma, kā mīlas viesulis tūlīt. Viss būs labi. Ivar? Starp citu, turpmāk nesauc man pa Ivaru. Tagad es esmu Amors. Amors Cibuldis, saprati? Sēdu gaidu. Nedošu tev varāk maizi. Tu vēl tu man pirkstā kod. Rasmi, nu ko jūs ar Gunču tā kā tad divi mazi bērni? Nu, sastrīdējāties, nu kam negadās? Ivar? Tulīt. Nu, tad tu Gunču nepazīsti? Pazīstu, pazīstu. Nevienu dienu vien pazīstu. Un ko tad jūs, Ivar, esat ieņēmis tādu vidutāju lomu, vai? Nu, kādu lomu? Es tiešām no sirds. Ivar! Nu, kas ir? Šurpmāc, kad tevi sauc. Rasmi, nu, apdomājies, neliec uz ecešām. Nu, Gunča, nu, ko tu no viņa var paņemt? Ko no viņa var prasīt? Viņš tik profesors. A tu esi gudra sieviete. Ivar! Nu, nāku taču, Ivar, Ivar! Nu, tā kā tu citu vārdu nevienu nezinu. Sūta jau savs pakalpījums. Labi, labi. Labi, nu, ko tu bauro? Ko tu piesienies cilvēkam? Es piesienos? Es gribu, lai viņi izlīgst. Izlīgst, izlīgst. Agrāk vajadzēja domāt, kad kāzās tos stubos konkursus sagudroji. Pato, Vanda, nu izbeidz. Es vēl sākusi neesmu komandēs, viņš man te. Paklausies, tavs vīrs ir atnācis no darba. Viņš ir noguris, viņš ir izsalcis. Viņš ir noguris, viņš ir izsalcis. Izlaidies kā tāds pāps. Ja es te kaut ko esmu izlaidis, tad tā esi tu, mīļa. A šitā gan ko? Jā, un starp citu, atceries, es tev neesmu nekāds runčukiņš. Ar mani šitie joki neies. Un tu atceries, ka es tev neesmu nekāds peļukiņš. Ar kāju pa pakaļ un no mājas ārā, saprati? Ko? Uzkūko. Kuru? Tevi! Veneranda, tu esi galīgi aptrakusi. Tu vairs neatceries, kas mājās ir saimnieks? Tomēr aizmirsusi. Ivar, piedod, nu, tu pasties, kā tev mani dēļ viss kaut kas jāpārdzīvo. Ai, Gunči, nu ko tu? Nu, bet nu tā ir, nu. Ja tās būs sievietes grib karu, tā viņas arī dabūs karu. Dabūs! Piedod, nu tu pasties, kā tev manis dēļ viss kaut kas jāpārdzīvo. Ai, Gunči, nu ko tu? Nu, bet nu tā ir, nu. Ja tās būs sievietes grib karu, tā viņas arī dabūs karu. Dabūs! Dabūs! Un pēc tam pašas atskrīs. Atkrīs. Lūksies mums te, lūksies, viņus uz ceļiem lūksies, jā. Šitie pat sēdēs un lūksies abas divas. Un mēs vēl padomāsim, vai mēs piedosim. Protams. A kas mums te vainas, ko? Paskaties, nu? Koki.
Ūdens. Un debesis, pasties, kādas skaistas, un saules spīd, un lidmašīnas lido, viss mums te ir. Mums ir makšķerēsim zīves, mēs neizdzīvosim. Mēs izdzīvosim. Mums izdzīvosim. Oho, kā izdzīvosim. Mēs tā kā tādi partizāni dzīvosim. Jā. Mēs dzīvosim kā partizāni. Jā, mēs... Viņas redzēs. Viņas redzēs, un mēs varam, mēs varam noturēties. Mēs būsim līmenī. Jā? Jā. Mēs uzvarēsim. Jā. At redz, ots. Bija ots un nav ots. Jā. Un tā būs ar katru, kas mums stāsies pretī. Tiešām, Andiņ! Labdien, grāvīša kungs! Jūs te tā uz ilgāku laiku vai tikai garām ejot? Mēs atnācām uz mazu brītiņu, paņemsim savas mantas un iesim prom. Gunča, neskaties uz viņām un neklausies, ko viņas runā. Ejam, mēs paņemsim visu, kas mums vajadzīgs, un ātri prom. Paga! Ko tas nozīmē visu? Tas nozīmē visu. Tas nozīmē, ka šī ir mana māja. Un tas ir manas mantas. O, tas ir tā gan ko? Tā viši, jā. Atkal lamājās. Jā, atkal. Viņa plešas kā kaķi ar suņiem. Kā? Un kā kaķi ar suņiem. Mana mamma saka, ka vispār vairs miera nesot. Nu zini, ko nu tad ej pie savas mammas? Kate, ko es tādu pateicu? Rasmiņ, es tomēr baidos, ka tie bandīti mūs neaplaup. Neuztraucies, Veneranda, 50% no tās bandas nav spējīgi bērnām pat konfekti atņemt, kur nu vēl kādu aplaupīt. Rasmiņ, es tomēr baidos. Jāiet apskatīties, vai mājā nauda vēl stāv vietā. Veneranda, nu jums es to negaidīju. Gunča, neļaujies provokācijām. Bet tu, Veneranda, atceries, es savu kāju šai mājā nekad vairs nespēršu. Nespērs, jā, nespērs. Tu, kas tev aunis ir iespērs pa galvu tajā mežā, ko? Un tu līdzskrējies, tu esi kaut kāds līdzskrējies. Laimīgi tā Gunča, šis posms mūsu dzīvē ir beidzies. Mums tagad gaidi jauna un gaiša nākot. Jā, a tā! Rasmiņ, nu? Rasmiņ, bēg, nu neraud, Rasmiņ, nu, ko? Jā, bēg, nu neraud, ejam, nav ko tur. Vanda, bet tajā mežā tiešām ir auņi. Tā, profesor, kas ir galvenais, lai uzbūvētu telti? Jālasa instrukcija, būvēšanas darba secība. Profesor, galvenais ir tas, lai tu man netraucētu. Ej tur stāv pie koka un nemaisies. Labi. Es savā dzīvē tādas konstrukcijas esmu uzbūvējis, kas tev pat sapņos tavos nav radījies. Jā, es zinu, studenta celtnieku vienībās arī ne tikai telts būvēja. Studenta celtnieku vienībās es zinu, ko jūs darījāt. Kaimiņiem ābols fenderējāt, kamēr saimnieks nopirka bīs un iešāva sāli jums pakaļā. Nestāst man par studenta celtnieku vienību. Neko nešāvu. Es esmu 30 gadus motors labojis, gan jau es ar telti piedot tikšu galā. Tā. Nu? Tā. Labi. Tā, šeit. Tie būs vajadzīgi, nemet pa... Profesor, es tev lūdzu. Ja tu nezini neko, tad stāv un vismaz netraucē, ja tu nepalīdzi. Es stāvu. O. O? Ivar, nu tu... Okay. Tikai Dieva dēļ nemāc man ko darīt, ja? Šitas viss ir vajadzīgs, jā. Šitos mēs neņemsim. Tā, ņemam šito. O? Vo? A kas tas ir? Labi, sūdz.
Jā. Jā, tas ceļās uz augšu. Tas ceļās uz lielu. Ir profesora grāts, labi, es 30 gadus motors jauc ārā un iekšā un lieku visādas detaļas kopā, bet kad tu ar savu profesora grādu, tu nespēji uzbūvēt telti. Nu kāds tam visam ar to sakars? Sakars tāds, ka tu esi totāls bezsakars, profesor. 12-gadīgs bērns varētu viņu uzbūvēt. Kā tā? Tu staigā apkārt, profesora grāts, augstākās izglītības, cik tev viņas ir, tu lielajiem. Kurš sāka būvēt telti? Kurš sāka būvēt? Es vismaz sāku būvēt. Tu vispār neko nedarī. Nu kā es tev palīdzēju? Un smējies par to, ko es daru. Es jums par ko izdarīju. Tu gulēsi guļamaisā, še? Šitas būs tavs. Šitas būs mans. Kas ar viņu jādara? Kas ar viņu jādara? Velc viņu ārā. Nu, ko es zinu, ko jāvēl kārais? Es 103 guļu. 103 ar 105. Nestāsti man par savu studentu celtnieku vienību. Labi, labi. Tas ir nors izsmiekls tavs celtnieku vienības. Būvnieki atradušies. Kā lai viņu ārā dabūt? Kas ar šito jādara? Kā lai es zinu, ko ar viņu darīt? Bet tas bija apkārt. Nu, parād man, kā viņu dabūt ārā celtnieku. Kas ir vēl? Profesor, ko tu dari? Nē, velns. Nu, Gonča, kā ir? Normāli. Nav nemaz tik slikti. Aha. Svaigs gaiss. Enci putniņš zarā. Ivar? Nu? Viņš ir tieši virs manis. Nu, kamēr viņš tikai sēž, tamēr viss ir kārtībā. Liec viņam vieri! Kur tas koks palika? Putniņ, nāc atpakaļ! Hei! Iedomājies no augšas tā! Bēc! Jau kai div! Ūsas! Man nav ūs. Tu zini, ko man vecmāmiņa teica kādreiz? Nā. Es biju gados jauns un es gribēju man arī ūs. Un vecmāmiņa teica, esot divas lietas. Pīļu sūci jāsmērē no iekšpuses. Medus no ārpuses. Sūci spiežot medus vēl. Ko? Ģeniāli vecmāmiņa. Jā. Vecmāmiņa. Tad jau nesatraucies, tad tev tagad augs. Būs tev no iekšpuses un no ārpuses, kamēr aizmigs. Ilgi vēl. Tulīt, vēl 15 minūtes tikai. Vanda, nu bet mēs taču jums uzdāvinājām blenderi. Es ar to jūsu trokšņu taisītāju nemāku. Vanda, ir 21. gadsimts, nu tu vēl sviesta ķērni izvilksi.
Vanda, nu ļauj es tev parādīšu. Nāc. Ej sēdi. Ej sēdi, atpūties. Tu tūlīt redzēsi, cik tas ir ātri. Skaties. Paņemam blenderi. Vieglām roku kustībām atveram. Ielejam saturu krūzē. Uzliekam vāku un ieslēdzam. Ē, kas izslēdz gaismu? Klausies, laikam kurķi izdeguši. Ko lai tagad dara? Es nezinu, Ivars tikai zinu. Visi produkti aizies bojā, un kā par spīti tāds karstums? Vanda, nu piedod, nu es netīšām. Nu labi, būs jau labi. Nu, bet izsauksim meistaru. Nu, tad visos kākužos nav neviens elektriķis. Kunkažos? Nu, cik reiz man tāds neāsit? Mums ir elektriķis. Nu. Viņš ieskrūvēs pūdzīt, pusciems palikt bez elektrības, bet viņš pats dabūja tā pa muguru, kad vēl tagad guļ slimnīcā. Ar elektrību pa muguru? Ne, ar pannu. Sieva viņam sadeva ar pannu pa muguru, tāpēc, ka viņa skatījās ugunsgrēku pēdējo sēriju. Pašā interesantākajā vietā pārtrauc. Bērniņa nav pieniņa, bet toties mums ir blenderis. Ejiet abas ar dūdu pablenderēt. Uzliku virsū, uzliku vāciņu, piespied podziņu, mazliet padzindzināju, pēc pluf! Un pazudu visu elektriju, no visu elektriju! Nu, kas tu tur? Ejam. Kur? Andrīt, kāds zina, kur ir jāiet? Ak, Dievs, kāda tu mums ir uzmanīgi, uzmanīgi! Reku, es tev gaismiņu parādīšu, gaismiņu! Tuli, tuli, tuli! Ak, šitā, tā kā Vanda, nu paskaties! Nu, ko tā? Nu? Es taču vienmēr būs tik labo! Ķeblīti, ķeblīti! Ķeblīti, tulīt! Tā, jā, tikai uzmanīgi, tikai uzmanīgi! Uzmanīgi kāp, uzmanīgi! Pieturies, jā? Jā, un es esmu galvu tā! Jā! Uzmanīgi! Nu! Nu! Ak, Dievs, cik daudz slēdz, viņš kā tu kaut ko vispār var saprast. Man jau, Andrīt, zinās. Andrīt, nu kā? Andrīt, nu? Jā. Kā izskatās? Nu? Atskaties, Vanda! Cik vienkārši! Nu, tomēr labi, ka vīrietis ir mājās. Labi, jā! Meister, varbūt kādu glāzi sulas? Nē, darboja kā nedrīkst. Varbūt kādu konfektīti? Nē, es dažs neesmu mazbērns. Konfektītis radot kokteļu. Jā! Cik tad jums to gadu? Iet jau otrais gadu desmits. Oh. Nu, bet vienalga kaut ko garšīgu, nu, Veneranda! Es viņu varbūt varētu kaut ko uzblenderēt. Tā likties mierā! Man lūdzu vakariņu sveču gaismā. Jā, burkā, kungs! Burkas, kungs! Burkā, Vanda! Burkā! Nāc, nāc! Ejam, ejam! Kaut ko garšīgu! Kaut ko garšīgu iztaisīsim! Nu, brīnums, ne bērns! Cik labi! Meistars! Kāpīt tev, gan ir draugi!